Сърля ти пати каме, кад пец отвалинаема, мес откал. Есам копа, я, он протомс, ка виси ир прецеге, мес тренери ари, я, но элгуемес, он тагат ир лайкс, пенацис лайкс дарбам. Мумс ир ядома ари парто, я, лай мес виси буту весели, катру дену мес та рипаемес, лай visi esam veseli un esam kārtībā. Protams, kā vienmēr ir pro komanda, kuras es Latvijā spēlētājs pazīstu, ir spēlēts kopā jau no bērnības kā es, bet, protams, ir kaut kādi čaļi, kuriem jāpazīstās, jāsaprot, ko no manis grib. Ko es tam viņiem gribu, tā kā būs interesanti. Jā, kur izlasē ir vēl arī, ar kuriem es vēl jaunas izlasēs, es spēlēju savu kopā. Tā kā es ļoti daudz spēlētāju, zinu, ļoti sen. Jā, ļoti viegli sākam. Interesanti, ka bez divi treniņas reiz pirmā dienā, es gaidīju vienu. Bet jā, pamazām ļoti, ļoti viegli sākam tikai treniņu procesu un uz priekšu tikai būs grūtāk. Protams, vienmēr pēc atvarinājuma. Es sailgāju pēc futbola, es domāju, visiem ir tā. Bet tā, īpaši daudz netrenējos ar situāciju valstī, kas ir īpaši daudz, kur nevar trenēties ārā, iziet, paskriet, bet nu, tie nav treniņi, kas mums ir vajadzīgi.